Re, viss ēters ir te! Kijeva pat labam slīkst tumsā, taču pilsētā ir mierīga atmosfēra. Un pirms aptuveni stundas mums izdevās sazināties ar RusLSM žurnālistu Alekseju Dundu, kurš pat labam atrodas Ukrainas galvaspilsētā. Lūk, ko viņš pavēstīja. Labdien, kolēģi! Labdien, skatītāji! Mēs esam Kijevas centra. Tā izskatās viena no Kijevas centrālajām ielām, tādām šosejām, ka es varētu redzēt gaismas apgaismojums gandrīz nesradā. Varētu pateikt, ka šeit strādā, jo apkārt pilnīga tumsa. Un tas ir diezgan dīvaini, bet tādas apstākļos Ukraiņi dzīvo ne pirmo dienu, jo Ukraina ir energokrīze. Ļoti lielas grūtības ar elektrību un pēc šodienas Krievijas triecieniem varētu teikt, ka tas problēmas pastiprinājas. Šodien gaisa trāksme bija pasludināta ap 2 dienā un atcelta tikai pēc 6. Kijeva situācija diezgan, teiksim tā, mierīga. Neskatoties uz to, ka raketas nokrita arī uz dzīvojamajām mājām un ir informācija, ka arī ir upuri. Raketas trieciens bijis arī citas pilsētas energoobjektos Lvivā, Harkivā, Žitomirā, arī Kijevā. Tāpēc tā energokrīze, kas tagad ir pastiprinājies, uz laiku pazuda visi sakari, pazuda internets un arī Lvivā. Un dažas ielas, ielas Luksofori, tāpēc mums visiem atnāca tāda izziņa no tagad nav interneta, bet visus paziņa, ka ir gaisa trauksme, visam jādodas patvesnē, bet es teiktu, ka uz ielu atbrīvuši cilvēki, ir mašinas un arī bijušas. Situācija diezgan saspringta, bet varam teikt, ka Ukraiņi nepadodas un viņam visi izvēlsies. Aleksejs Dunda, Nikita Aleksejevs, speciāli panorā.